Esmu pie ūdens bedres, nevar redzēt. Sakārtoši te viss. Jāizrāk te grāvis, jāpalaiž ūdens iekšā un jāieliek caurtek. Pagaidi. Šajā vietā caurtek paredzēt arī, tā kā ūdens. Viss tad sakārtoši te uztaisīšu, lai tek ūdens un lai te var žūt viss materiāls. Tāds plāns pagaidām. Aiziet, grāvīti izraku, palaidīšu šito ūdeni no grāvja. Lai te var sākt viss palikt sausāks. Tā viss ūdens tagad sūksies no turienes šurpās. Varēs sākt žūt visi. Lai viss te noskrien, te ūdeņi paliek un sausāks. Materiāls smilšains, šitais izžūs pēc tam. Esmu vienkārši piedzīvojis to, kad ir ritīgi dubļi, kad ir slapš, tad sakārto šitā forši. Pēc tam, pēc kāda laika, visi ūdens smuki nosūcās un ir materiāls savs un var strādāt arī. Kopā ar ūdeni viņš tikai nelietojams ir. Caurtek jāieliek, lai neaizspiežās, tad ciet neaizskalojās smilt un strādā grāvīšie. Aizskalosies, tad te viss noplūdīs un nestrādās tā kaut kā nāks. Tālūk. Ko jāieliek caurtek? Sagatavoju šito. Ielikšu caurteku. Lai viss te strādā.
vecā caurteka, pagaidu caurteka. Mums tev būs jābraukā pāri. Nesabojāt jauno caurteku, mēs ieliekam tāds pagaidu caurteks. Meža palaida ūdeni ārā, taktika traks. Tad viss pilns ir ar ūdeni. Lai viņš lēnām nesūcās visu laiku. Uztaisīja, lai neiztek ātrāk ārā.
Tā, sakārtošu te. Izrakšu tur grāvi. Sakārtošu to, tur zemo vietu visu. Izrakšu grāvīšu, lai viss uzsinās. Redzēt, ka caur tik strādā. Ūdens tek ārā. Līdz šitā. Reku bēderi ir. No meža neskalosies. Neskalosies tik grāvis ciet. Visu laiku, kamēr viņš tam tecēs. Nu, tā. Baseins arī pildās lēnām. Jā, ka redzēt, parādīšu turiens. Te sakārtoju. Izraku tur grāvīt gar malu. Jāsavieno te šis grāvis. Ūdens lēnām pildās. Jāsavieno reku te. Viss ūdens satecēs apakaļ. Tad, kad piepildīsies baseins, tad arī viņš sāks tecēt pa grāvi.
apakaļ. Es tur bišķi dziļāk arī izraku, bet ja viņš te viss grāvis ir pieplūdis, ūdens līmenis ir lielāks, viņš arī paticēs apakaļ. Nekās baseins piepildīsies, viņš sāks tecēt uz otru pusi. Viss kārtībā. Esmu te pie šitās pirmās caurtekas. Tur izdara grāvīti maz gar malu. Neku te izdara grāvīti. Vai tekas turien. Te sakārtoju. Lai žūst ūdens teka. Lietu sola akal mums, tad lai teka viss pa malām. Tālūk. Viņš izradas otru grāvi. Tā pēc tam būs jāsakārto viss. Lai smuki. Ūdens tek grāvjos. Tā jābrauc rakt grāvis tālāk.